nākšu. Es arī vienkārši stāstu no dzīves. Bērni mums visiem piedāvā uzzīmēt krustiņus uz plaukstas. Un tas būs mūsu noslēpums. Un es nevaru atteikties šim kārdinājumam. Bet, ja kādam nomazgāsies, mēs uzzīmēsim akā. Atkal mēs esam bērni, ieskauti stiltajās rokās, stipri pieķērušies pie zemes. Mazliet sādā var saredzēt lēcam sauli, ja stipri piemiet acis un pavisam noģerbju tūsu, var atgriezties bērnībā. Pazūt smaguma izjūtā, spēkā griežas pasaules sadalā līdzīgi uz vienu attais priekā klīja atzīst tu elpo ar mani kopā mana elpa caur tevi nāk un viskas pasaulē notiek Tās mazliet savādā Var saredzēt lēcam sauli Ja stipri piemiedz acis Un pavisam noņemju tūsu Var atgriezties bērnībā Bērnībā.